Vēl ir varianti, vēl ir iespējas tikt. Un Ripa nav virsū Garnetam sprukts. Nē, tur ir nekādu tādu ļoti lielu asumu nebūs, es domāju. Sandis metās virsū. Ko es par baku? Ozoliņš un Starbats. Nu, es domāju, ka viņi Rīgas spēlē nespēlēs pirmajā. Viss, kurš zina, ka jāvaro kārtību. Krievijas iekšlietu ministrs Nurgalijevs. Starbaks ir no tiem spēlētājiem, kur parasti tādās akcijās nepiedalās, ne ļoti reti, nu šis bija tas gadījums. Redzēsim, kāda būs soda un atkarībā no tā arī izdarīsim secinājumus par to, vai šie spēlētāji piedalīsies pirmajā spēlē Rīgā. Jā, nu šeit Jānim spruktam pie iespēja. Sprukta iespēja, Garnets nospēlē veiksmīgi. Lūk, jā, mēģināja pār plecu, bet neizdevās Jānim. Nu, pēc tam pats sākums. Jā, un tālāk jau tad vienkārši tāds turpinājums. Starbaks šeit nospēlē uz apsteigšanu, kā boksērs saka. Nu, tā abiem būs. Abiem būs noteikti. Slīdām nav vienkārši noturēties šājās arī pēc nevisai spēcīga sitiena. Tā dubultais mazais sots un Ozoliņam disciplinārais sots, tā kas būs Štirbākam. Tieši tas pat 2+2. Es domāju, ka viena identiski, jā. Viņi spēlēs abi Rīgā. Jā, un galvenais ir tas, ka viņiem abiem cimti bija rokās, nebija nomest. Nu jā, jā, viņi, kas saka. Pēc spēles viņi abi paspiedīs rokas. Lai sveiksmi tā gadās.